mākslinieks Laimons Šēnbergs, dzimis Piebaldzēns, par godu romāna Mērnieku laiki izdošanas 130. Gadadienai monētā atveidojis populāro varoņu tēlus. Ģipša modeli monētai veidojusi tēlniece Ligita Franskeviča. Tādējādi pirmoreiz Latvijas monētā atveidots tik daudz cilvēku figūru, un tajā netrūkst arī satīras. Šī ir viena no visveiksmīgākajām Latvijas bankas monētām, jo tā tiešām iemūžina mūsu tādu kultūra kapitāla vērtību, kas ir tapusi laikos, kad Latvijas kā valsts taču nebija. Tā bija Baltijas guberņa, bet lasot šo romānu, mēs tiešām atpazīstam sevi savā laikā un arī sadzīves problemātikā. Un kas man liekas tieši tajā monētas sižetā, ka ir izvēlēts nebūt ne pozitīvi iezīmētais tēls, vismaz latviešu literatūra kritikā, Ķencis. Bet viņš bija ļoti vitāls, un īstenībā Ķencis jau arī ir tā diezgan fifīgi ieģērbts, varētu teikt, vai ne? Viņš pilnīgi var doties uz Eiropu, tā kā viņš šeit stāv uz tās monētas, un viņam tiks pievērst uzmanība, jo viss liecina par tādu, teiksim, viņa pašapziņu, fundamentālismu, nezinu vai latviskumu, bet ja latviskumu, tad katrā ziņā arī par eiropeiskumu. Ar tādu, jā, drusku varbūt retro pieskaņu. Tie rekvizīti viņam tādi, protams, vairāk liecina par pagātni nekā par šodien. Un sevišķi man veiksmīga liekas šis Piebalgas novada, viens no tādām kultūras zīmēm, viena no kultūras zīmēm, simboliem ir ratiņi, vērpjamie ratiņi, bet to mēs varam tulkot arī kā laika ratu. Un šeit tā kā spieķu funkcijas veids cilvēku tēli, mērnieku laiku tēli, un īstenībā jau mēs esam tādi laikmetu griežos, nospriegoti visi kā ratu riteņi, un man liekas, ka tā tiešām ir simboliski ļoti spēcīgi uzrunājoša monēta. Un brāļi Kaudzītis to katrā ziņā ir pelnījuši.